Sākam ar sasveicināšanos. Būt latvietam, būt ārstam. Ei, Hosam, mēs taču šarunājām. Par ko? Es neatceros. Par to, ka es arī gribu noskaidrot, kāds mūsu ārstu rokraksts medicīnas vēstures lapas pusēs. Bet tu neesi scenāriju. Jā, bet pasties otrā lapā es esmu. Re, re, oh. Draugs, viss. Pareizi. Tu esi brīvi. Piedod. Čau, čau. Jā, turpmāk ar ārstiem un jums svētdienās tikšos es. Stāstu sēriju Personība medicīnā iedvesmo Veselības centrs 4. Artis Gulbis, sertificēts mugurkaulu ķirurgs, vertebrologs. Ortoklīnikas sertificēts mugurkaulu ķirurgs, vertebrologs. Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes pasniedzējs. Sintes Dienvidaustrum Eiropas mugurkaula ķirurgu valdes loceklis. Auspain Šveices skolas pasniedzējs. Tu esi viens no labākajiem mugurkaula ķirurgiem. Es nebaidīšos teikt ne tikai Latvijā. Tavuprāt, kas ir tas pats grūtākais šajā profesijā? Es teikšu tā, ka no mazām bērnu dienām cilvēkiem ir jāaudzina. Viss notiek pakāpeniski. Lai kaut ko sasniegtu, tas ir lēns, neatlaidīgs un pacietīgs darbs. Es tiešām piekritīšu tam, ka mums ir ļoti daudz speciālistu, ne tikai medicīnā, bet dažādās jomās, varbūt, kuriem ir laba galva vai arī labas rokas. Un šī kombinācija laba galva, labas rokas ir ļoti salīdzinoši tāda reta. Un vienlaicīgi ķirurģijā, kas ir vajadzīga bez šīm pacietības un jābūt šai vēlmei šo enerģiju transformēt. Šogad man būs 22 gadi, kopš es operēju. Un pa šo laiku es esmu veicis aptuveni, varētu būt ap 4000 operāciju. Un jā, varbūt, ka daudz gan kolēģi uzskatīt, varbūt mazliet man pat raku un tādu, nu, grūti pateikt, varbūt nesliktā vārdu izpausmē avantūristisku, bet es tiešām esmu mēģinājis uzņemties kaut ko ļoti sarežģītu. Es jūtu milzīgu gandarījumu no tā. Man ir vienlaicīgi nogrums, bet es esmu teicis, ka, ja man izdodās kaut kas ļoti sarežģīts un es neko necerēju no tā, vai kaut ko labot, vai kaut ko, es vienkārši tā ekstāze, vai tas, nu, es viņu teiktu, es minēju šo tāds milzīgā labsajūti, ja? Tā ir vienkārši, es nevaru viņu savādāk dabūt, es nevaru iegūt viņu. Kad es doktoru Gulbi pirmo reizi satiku, viņš bija jau samērā atzīts ķirurgs. Viņš operēja ļoti daudz, un es gribēju līdzināties viņam. Es atceros, tā bija vasaras sākums. Es viņu sagaidīju pie mašīnas, viņš gāja no darba tieši traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā pāri ielai uz mašīnu. Es piegāju viņam klāt un teicu, ka man ir pāris pacienti Liepājā, kurus gribētu operēt, vai nevarētu atbraukt kaut kad palīdzēt. Un viņš teica, jā, protams, kāpēc nē. Un cilvēkam, kam viss ir, tagad braukt 250 km kaut kur uz Liepāju, pie nezinām jauna speciālista, kur nekā nav uz to mirkli, un to visu attīstīt no nulles, tas tiešām ir ļoti liela uzdrīkstēšanās. Vieglāk būtu pateikt, man nav laika. Kādus upurus, ja tā varētu teikt, tev ir bijis jānes, lai tu būtu perfekts savā jomā, jo no draugiem mēs esam dzirdējuši, ka tu centies vienmēr būt perfekts visur, ne tikai darbā, arī citos jautājumus. Ko tev tas prasa ikdienā vai prasīs? Nu, man tā attīstība šajā, noņemot nos profesionālo, es teikšu tā, ka garīgajā plāksnē es vairāk viņu minētu tādu emocionālu attīstību, es esmu šausmīgi fokusējies uz latvisko. Viņam ir konkrētas lietas, ko viņš savā praksē dara, viņš šito runā pacienti, ir diezgan konsekventi latvisko. Nu, izņemot, ja tie nav ārzemnieki, šis nav latviešu valodā. Viņš ir viens to pirmajiem, kas konsekventi runā, ļoti mazā ārsts patiesībā, kas tā dara. Un tā viņš izpauž to, ka viņš tie latviņši, kas runā latviešu valodā. Nu, tā ir viņa tāda viena, nu, tā otra lieta, tas, ka viņš ļoti daudz interesējas. Es domāju, tā kā viņš grib sasniegt mērķi, bet tas mērķi sasniegšana viņam arī ietver tādu analītisku procesu. Viņš principā ir vēl viena lieta, ko viņam principā patīk pētīt un saprast lietu. Tu spēcīgi kā tāda stabila saknes Latvijas medicīnā, bet kāds ir tavs vērtējums un skatījums uz to, ka
ļoti daudz jaunu, talantīgu cilvēku šeit iegūst labu izglītību, labu praksi, bet pēc tam nav vairs Latvijā, viņi strādā citur. Ļoti vairāk aspekti šeit jāņem vērā. Viens no tiem aspektiem ir tas, ka viņi neredz šīs kultūra vides, jeb tautas, vadoņus neredz šo nākotni. Ja mums ir šīs personības, viņiem ir dot šis laiks, neilgais laiks, ko viņš vada, ceļ šo tautu. Viņiem ir jādod sev visu. Viņiem ir, nu, es ļoti vienkārši piemēru pateikšu tikai. Nevar ielikt cilvēku amatā, un viņš sāk attīstību. Nu, lai tas nav nevienam noslēpums, ka paskatieties, kā Valdis Zapers ir attīstījies. Bet kaut kā gribētos tā, kad mēs ieliekam amatā, ja viņš ir attīstījies. Viņš ir attīstījies, un tur viņš sāk sai vienkārši eksponēt un citus vadīt. Nevis tad, kad ieliek amatā, cilvēks sāk attīstīties, un tad mēs viņu noņemam nost, un tikai tad viņš varbūt tās izaug. Ja? Tā kā tas ir viens no aspektiem, ko es uzskatu. Otrais aspekts ir tas, ka mēs esam atkal pakļaut šīm, kāpēc jaunie ārsti aiziet, tāpēc, kad visur ir sociālie tīkli. Viņiem liekas, ka medicīnā viss būs šodien, nu ne šodien, tad rītā es jau nu būšu, man būs lielas algas, man būs nezin kas un tā. Nebūs tā. Un es biju reiz, nu, stažiers 96. Gadā. Es divus gadus, es saņēmu 20 lats mēnesi. Divus gadus pēc kārtas. 20 lats mēnesi, 21 man bija lats. Un man palīdzēja vecāki, bet man bija piedāvājumi, es braucu pa Ameriku, es braucu bija Anglijā, man Jaunzēlandē piedāvāja darbu, un tagad piedāvā Anglijā, bet es nekad es domāju, es mēģināšu te pat attīstīt un visu to pašu. Jo tomēr jābūt ir tam latviskajam, ja cilvēks vairāk pievērsīsies latviskajam, jo viņš vairāk varēs sasniegt. Bet viss sākās tomēr ģimenē, Artis Gulbis kā tēvs, kāds tas ir? Ko bērni redz? Man ir liela disciplīna. Man ir milzīga disciplīna. Mans galvenais uzstādījums ir izglītība un latviskā veicināšana, jeb latviskā, nu, attīstīšana, teiksim tā. Ar te minēji izglītību, cik tavuprāt svarīgi šobrīd ir bērniem saņemt labu izglītību? Jā, nu, man es vienmēr domāju, kāpēc vecāki pie tam ļoti pazīstam cilvēkam ir līdzekļi varbūt nespiež. Viņš varētu attīstīt, kāpēc viņi nesūta labās skolās, neinvestē viņos, viņus palaiž. Atbilde būs tāda, tāpēc, ka viņi paši to nav redzējuši, viņi paši tam nav gājuši cauri. Es nevienu brīdi savu misiju neesmu aizmirsts, un tiešām es viņu mēģinu arī visiem latviešiem un vecākiem pateikt, ka ja jums ir kaut ko jūs sakrēt, nu nepērkiet, nu nav spēks zemē, nopirkt zemi vai kaut kādu mantu, bet ieguldiet izglītībā bērniem, jo tas jau nav tikai mūsu ģimenes vai tikai, teiksim, kaut kādā lokālā, mazā tādā kopienas panākums. Tas ir valstiskajā, tas ir tajā enerģētiskajā, garīgajā, lai mēs visi, lai tas latviskums attīstītos un mēs kļūtu spēcīgāk. Vai tavi bērni turpinās tavu iesākto medicīnas jomu? Pašlaik neizskatās. Lielākais mācās Bath University, tas ir Anglijā. Tiešām labā augsts skola ar milzīgu potenciālu. Viņš mācās finanses, ekonomiku. Un otrs puiss, viņš iet vidusskolā, viņš iet Cambridge'ā. Un ar mērķi, tagad viņš pabeidz 11. klasi, tagad būs 12. lai iestātos. Nu, mērķis būtu tā kā Cambridge. Cik tev pašam viegli kā tēvam ir palaist, kā tu pats minēji, palaist bērnus, ļaut viņam pašiem izvēlēties pat tad, ja, piemēram, tavu zināšanas viņam fundamentāli palīdzētu attīstīties daudz straujāk nekā sāk pilnīgi citu jomu? Man, nu, teikšu godīgi, man nav tā, ka es jūstu tādu milzīgu, tādu, ka man būtu kaut kas atrauc, ja, teiksim, bērnam, jo man vienīgais, ka es aizveru acis un es domāju, un ja man prasītu, ko es vairāk gribētu, ko es gribētu redzēt? Ģimenē es gribētu redzēt laimīgus, pastāvīgus un attīstītus bērnus. Mēs kaut nedaudz esam iepazinuši Arti kā ķirurgu, kā personību, ko viņš pats domā, kāds viņš ir kā vīrs. Mēs salīdzinām to sākuma periodu, kad mēs tikko sākām dzīvot, tad nu, likās, ka nu, kā tā var būt, nu, kā tā var būt, un tad likās, ka vajag būt tā, un bet tas labākais ir, kad mēs abi divi visu šo periodu esam tā kā, nu, attīstījušies, mācījušies viens no otru. Oskar, un kāds ir tētis? Viņš prasa disciplīnu arī no tevis?
Jā, protams, viņš grib, lai visur ir kārtība, mājās kārtība ir. Istabā arī, jā? Protams, jā. Lai mēs atnākam mājās, paēdam, uzreiz mācamies. Es mācos International School of Riga. Un, jā, tēts arī seko līdz mājasdarbiem, viņš arī tā kā... Viņš neseko līdz, viņš... Uzticās, pilnīgi. Viņš uzticās mums, bet viņam galvenais mēsiči vienmēr ir cīnīties un mācīties visu laiku. Un nepadoties. Un nepadoties. Ko tu gribētu vēstīt tiem jauniešiem, kuri varbūt šobrīd ir lielas izvēles priekšā, jo būsim godīgi, tad, kad mēs mācījāmies, pat tad, kad es mācījos pārējais posmā no Padomju Savienības uz neatkarīgu Latviju, tomēr šis ceļš bija šaurs, bet taisns. Šobrīd, man liekas, jaunatne ir tik plaši izvēles priekšā, pa labi, pa kreisi, un dažkārt varbūt nav neiet dziļumā, bet vienkārši pa virsu kaut kur. Kas būtu tas, kas būtu tādi trīs pamat vaļi, ko vajadzētu ņemt vērā? Lai vispārībā kaut ko darītu, ir jāapzinās sevi. Ja jūs apzināsieties savu latviskumu saknes, palasīsiet vēsturi un izcils Latvijas patriots latviešus, kas ir, ja jūs apzināsieties savu saknes, tas ir pamats. Pamatu pamats vispārībā šis latviskais. Un saprast to, ka jūs variet iet uz citām kultūrām mācīties dažādās valstīs, bet jums nedrīkstat pazaudēt saknes. Ja jūs pazaudēsiet viņus, jūs būsiet nestabili elementi, un nestabils elements, kā zināms, ļoti ātri var transformēties dažādās agregātu stāvokļos. Tas ir pirmais noteikti latviskais. Otrā lieta, diemžēl, ir daudz jāmācās. Un ja mēs paskatāmies, jā, es pateikšu, ka bērniem, jauniešiem liekas, ka viņš pusstundu pavada dienā. Es varu pateikt, ka man puiks Anglijā 4-5 stundas mācās. Es zinu bērns, kas mācās 10 stundas un 12 stundas. Izklausās kaut kas fundamentāli traki, bet ir periods, ka būs jāmācās ļoti daudz. Latvijas 100 gada ir. Un mēs šogad atzīmējam ļoti daudz dažādas svētkus, cīnāmies par sakaniem datumiem, par svētkdienām. Arti, kas ir tavi latviskie svētki? Es noliecu galvu tiem cilvēkiem, kas ir radevuši dzīvības. 18., 19., 20. Gads, un kā tie latvieši tika spīdzināti, un kā vienkārši studenti, jauni, studenti bataljons bija, pat patsmitnieki tādi nāca gāja un nāca no... Es vienkārši apbrīnoju to, un es uzskatu, ka tie svētki 11. 18. Novembris, un ka tie ir tie patiesie svētki, kas latviešiem ir svarīgi. Nekad neaizmirst tos cilvēkus. Un šodien jauniešiem, es pirms grūti saprast, kā ir tad, kad tu apzinies, par ko tu cīnies. Es ļoti gribētu mudināt, un es gribētu teikt, es arī saviem puikām, kas man Anglijā mācās, es viņiem saku, vasarā atbrauciet, lūdzu iestājieties zemesardzē. Nu, vismaz izejiet skautos, nu, esiet, jums jābūt, nu, jāiziet tas mazliet rūdījums un latviskā, nu, tāda jādabū, un varbūt tās, tā, nu, tas spēks kaut kāds vēl, varbūt tās caur šo vīdi, jā, teiksim tā.